Lai mani varbūt laimījās to, ka man mājās, paldies Dievam, man nav ģimene, ir, mums nav tāda konflikta, mums nav bijuši kaut kādi, nu, tur trīsreiz jānospļaujas, viss pagaidām tas ir gājis, ne jau viegli, un tā tālāk visādas mani cūcības tur ar manim izstrādājuši un darījuši, bet es kaut kā tam visam pārgāju pāri. Citas sievietes gribēja izjaukt jūsu laulību? Atklāt runājot, tā, nu, tad jau būtu arī droši vien izjaukuši vai kaut kas, bet es kaut kā mācēju, es nezinu kāpēc, bet kaut kā man, paldies Dievam, aizgāja, nu, mums ir tāds jau priekš mūsu laikiem jau rekordu skaitlis 60, tas ir daudz, tas ir ļoti daudz, maz tagad, es tā klausos tur man, draugi, muziķi un paziņas un tālāk, divi gadi, trīs, skaitās ir pa ilgi jau dzīvo, mainās, viss, kas tur mainās, bez pārtraukuma, bērni, nu jā. A kā jūs strīdaties mājās? Jūs tieši, nevis kundze, bet jūs, par ko jūs strīdaties? Tur ir tāda, nē, nu man ir vienkārši par to jāsmējās, nu es, nu. Nu, viss jau ir izstrādājies tā, ka tu vairs pat nemaz neiedomu. Nu, vienmēr, ka es te vēl par to ņirgājos, ka es teicu, ka man sieva joprojām no rīta uzstāda. Vienu to pašu, vai tu kafi dzers? Es saku, cik gadus tu man prasa? Es zinu, ka es dzeru. Man ir nu, tāda sīkuma, jo tie visi ir tādi. Ja, nu, kas jums ir noteikti jāizdara, lai nebūtu vulkāns? Redzi, laikam te jāmāk ir, atklāt runājot, tā lielākā māksla, laikam, ir pieklusēt. Nu, ja tu jūti arī, ka var kaut kur, jā, kaut kas sāt, tad centies uzreiz jau kaut kur labāk, vai no aizdeja prom, vai kaut kur neielaisties, jā, jo vārds pa vārdam var diezgan ātri viss tā. Bet tas ir arī no raksturiem.